Komercbanku apkopotais kreditēšanas indekss raksturo sabiedrības vēlmi aizņemties, vienlaikus sekojot arī banku sektora vēlmē kreditēt. Gadu gaitā šis indekss audzis pērn sasniedzot jaunu augstāko punktu kopš tā izveides pirmo reizi 2018. Gadā. Tajā pašā laikā, pagājušajā gadā augsto likmju un inflācijas dēļ, aizņemšanās ir sabremzējusies. No jauna izsniegto kredītu apjoms samazinājies par 15%, taču ilgākā termiņā bankas redz vietu izaugsmai. Inflācija rūk, algas aug, pirtspēja atgriežās, darba tirgus ir stabils. Un tomēr šobrīd Latvija no saviem kaimiņiem Baltijā atpaliek dažādos kreditēšanas segmentos, tai skaitā uzņēmēju. Aptaujās par iemesliem, kas kavē viņu izaugsmi, uzņēmēji bieži vien min tieši finansējumu trūkumu. Latvijas Banka atzīmē, ka problēmas ir gan mazākiem, gan lielākiem uzņēmumiem. Tas ir mazliet mīts, ka lieliem uzņēmumiem šie nosacījumi ir ļoti labi. Jā, viņi ir labi salīdzinot ar MVU segmentu, bet ja mēs skatāmies eirozonas kontekstā, viņi tāpatās, tās procentu likums ir augstāks nekā eirozonā, citvietā eirozonā, un arī tās ķīles prasības, kas tiek prasītas no uzņēmumiem, ir krietni stingrāks. Akmens iespējams jāmet arī pašu uzņēmēju dārziņā. Uzņēmumi varētu aizņemt daudz vairāk viņu finanšu pārskati un viņu iespējas rāda, ka tas apjoms varētu būt divkārt lielāks, bet uzņēmumi savā ziņā ir konservatīvi, kas varbūt ir labi šobrīd, ņemot vērā to, ka mēs esam ekonomikas cikls lejā, ir augstas izmaksas saistībā ar aizņemšanos, bet nu, mēs ceram, ka viņi nākotnē aizņemsies. Saistībā ar kreditēšanu Latvijā bieži vien tiek pieminēts vēl viens fakts – nesamērības ar dažādiem Latvijas reģioniem. Un tiešām, salīdzinot Rīgu un Pierīgu ar pārējo Latviju, hipotekārajos kredītos nospiedošs pārsvars ir tieši Rīgai un Pierīgai. Taču, kā stāsta bankas, uz uzņēmumiem šīs īsti neattiecoties. Īpaši mazo un vidējo kompāniju segmentā, kur piemēram SEB bankai, reģionos izsniegto kredītu summa pērn bijusi pat lielāka nekā Rīgā un Pierīgā. Ja paskatās arī pret to, cik katrs reģions sastāv īpatsvaru mūsu iekšzemes koproduktā, un tas, cik SEB bankai ir liels kredītu portfels, tad nevarētu teikt, ka viens reģions ir labāks vai sliktāks. Viņi, teiksim, aizņemās tik daudz, cik viņi spēja radīt šīs te preces un pakalpojumus konkrētajā vietā. Kā liecina bankas informācija, Latvijas uzņēmēju aizņemšanās iespējas ir daudz augstākas nekā tās ir pašlaik. Kredītu saņemšanai Latvijā atbilst ap 21 tūkstoti uzņēmumu, bet to saņēmuši tikai 4,5. Krišs Kairsingus Graudiņš, Latvijas televīzija.